Re, viss ēters ir te! Lauka vietā ezers, apmēram tā var raksturot ainavu netālu no tilta pie Bramberģes ciema, kur šodien Tērvetes upe izgājas no krastiem. Šodien pulksten 3 dienā ūdens līmenis bija 2,93 metri virs novērojuma stacijas nulles atzīmes. 2010. Gada lielajos pavasara palos tas sasniedza 3,35 metrus. Kā apkārtni izskatījās šodien, to redzēsit Iļa Koziņas reportāžā. Arī svētku dienās stihija nesnauš. Šorīt no rīta šeit Jelgavas novadā pie Bramberģes ciema Tērvetes upe ir izgājusi no krastiem, apludinot tuvējo pļavu. Pagaidām, kā redzams, liela postījuma nav nodarīti. Upes pārplūšanas dēļ Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs izsludinājis dzeltenās pakāpes brīdinājumu Dobeles un Jelgavas novadā, taču Jelgavas novada pašvaldībā atzīmē, ka briesmas iedzīvotājiem nedraud. Uz doto brīdi nav konstatēts, ka ir apdraudēti iedzīvotāji vai nepieciešama to evakuācija, kuru dzīvesvieta atrodas tuvu upei. Uz doto brīdi arī no iedzīvotājiem nav saņemti signāli, ka viņiem nepieciešama palīdzība. Pašreizējais ūdens līmeņa kāpums ir saistīts ar pēdējā laika atkusni. Ūdens līmenis kāpa gan Zemgalē, gan Kurzemē, taču Kurzemē tas jau sācis kristies. Savukārt Zemgalē ir tik līdzena, ka paiet vairākas dienas, kamēr visi kušanas ūdeņi pa grāvīšiem, mazām upītēm, laukiem nonāk lielākās upēs un ūdens līmenis šobrīd tur sasniedz maksimumu. Tā kā ir iestājies sals, plaši plūdi pagaidām nedraud, saka Bricis. Kā novēroja Latvijas televīzijas filmēšanas grupa, netālu no Bramberģes aplūdes arī kāda lauku ceļa posms. Tomēr dažas vietas novadā stihija ir skārusi pamatīgāk. Kā redzams manais muguras, ūdens pat ir uz šī ceļa. Izbraukt šādu ceļu varētu būt grūti. Filmēšanas laikā novērojām, ka vismaz viens auto ar piepūli tika pāri šim ceļa posmam. Taču situācija var kļūt sarežģītāka gadu mijā. Toms Bricis norāda, ka tad būs lielāks palu risks, jo valstī būs ievērojami siltāk, vietām pat tuvu plus 10 grādiem. Iļija Koziņas, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.